Šodien esam devušies Rīgas ielās, lai izlozētu trešā stāsta varoņa telefona numuru. Kurš šis? Nu, davai, un šis ir devītais. Two! Astoņi. Divi. Number zero. Esam ieradušies Kuldīgā pilsētā, kurā viens no populārākajiem simboliem ir Ventas rumba, kas ir viens no platākajiem ūdenskritumiem Eiropā. Īpaši skaists mums šķita pilsētas vēsturiskais centrs, kuru apskatot, laiks paskrien nemanot. Kuldīgi par savām mājām sauc arī šī stāsta varonis – Pēteris. Esam atbraukuši. Tas priecē. Nu, esam iedušies pie jums, cik saprotu, darba vietā. Jā. Jā. Un kas jūs esat, par ko strādājat? Es esmu Kuldīgas komunāla pakalpojuma valdes priekšsēdētājs un tātad arī reāši uzņēmu vadītājs. Un mūsu uzņēmums nodarbojās ar visas Kuldīgas uzkopšanu, satīrīšanu, ielu remontēšanu, parku un kapu. Apkopšanu, atkritumu izvešanu un māju apsaimniekošanu. Tā kā mums ir tāds plašs lauciņš. Ļoti plašs, jā. Cik jūs ilgi šeit strādājat? Ko jūs esat iepriekš darījis savā dzīvē? Iepriekš ir privāts biznesa bijis, un tāpēc jau arī tagad šobrīd es šeit strādāju. 4 gadi vasarā pagāja, jā. Tā kā 4 gadus es šeit strādāju. Kādu laicinu droši vien pastrādājuši, bet nu tad jau atkal... Pašam iet pie sirds šis darbs, jums viņš ir tā kā tūs, arī tāds, ko jums patīk darīt, nākt uz darbu katru dienu. Būtībā ir tā, ka vienā vārdā atbildot jā, man patīk, otrs ir tas, ka es esmu dzimis kuldīdznieks un man patīk ļoti, ka Kuldīga ir visskaistākā Latvijas pilsēta. Tā ir jāsaka, tā ir. Tas tā viennozīmīgi ir, un tāpēc ir tiešām prieks par to rūpēties. Jums tā, kā kuldīzniekam, tā mīļākā vieta ir tā pati Ventas rumba vai kaut kas? Jā, nu tā Ventas rumba jau ir tāda, ko mēs paši bieži vien runājam, kad tā druski esam pieraduši. Bet tad tā padomam, kad mēs aizbraucam kaut kur uz ārzemēm, ko mēs skatāmies, kaut kādas dabas vietas, un tad tā salīdzinot, liekas, jo tā rumba ir īpaši tiešām, jo pašiem jau druski ir pierasts pie tā. Es pamanīju sikla kolektiņā kausas. Jā. Kāds ir to stāsts? Kolektīvs, protams, ne tikai strādā, bet arī atpūšās, un ir dažādas sporta spēles, un mums ir, mēs esam divās asociācijās, kas ir atkrituma apsaimniekošana un īpašuma apsaimniekošana, un tad šīs asociācijas arī rīko sporta spēles. Mēs arī pārzinājām šo jautājumu, laikam tā pēdējā reizē piedalījāmies, un tad tā lai patīkami sportojām, un kaut kāds balviņas dabujām, tā mēs vairāk to kāpu fokus. Tā jau rītas, domāju, ir jāstāv. Jā, bet nu kaut kādi kausiņi arī ir. Man īstenībā ļoti patīk lauki, un tāpēc tur šobrīd no darba brīvajā laikā tur arī tas... Viena lieta ir tā, ka tā ir tā vieta, kur var gūt enerģiju, un tas mierst ir, kad var atkal sakrāt spēks, lai te nedēļu var strādāt. Otrs, protams, tas arī veidojās kā biznes. Jā, jo jums tur tā kā saimniecība, cik es saprotu. Mums ir, tur mums ir lielākā strāvas ferma Latvijā. Tad nu devāmies uz Snēpeles pagasta norniekiem, lai apskatītu mūsu galvenā varoņa lauku māju, kur arī atrodas viņa ģimenē piederošā strausu audzētā. Mums šeit ir 40 hektāri, nu liela lauksainiecība nesenāk, jo nu tur graudi vai kaut kā tāda tradicionālā. Un tad sākam donāt, tad vienkārši sanāca tā, gan ar gliemežiem, gan ar strausiem, kāda cilvēka blakus kaut ko sāka interesēties. Un brālēns bija arī interesējies kaut ko, un tad bija par tiem strausiem sadabūjis informāciju. Un tad viss laikam dzīvē notiek tā, kā tam jānotiek. 1. aprīlī
pirms 3 gadiem atvedām strausus, un tad tāds aprīļa joks mums tas sanācis, ne tikai joks, un, tad, un tā arī sākām. Mums ir tā, ka mums ir tās 6 ģimenes, kas ir, viņas ir, tiek turētas, lai viņi dētu olas, un pēc tam no tām olām mēs inkubātoros izšķiļās cāļi. Par to satraukšanos viņiem ir tā, ka viņiem tās smadzenes ir mazākas par acīm, un tāpēc tur tādu baigo izprata no viņiem gaidīt. Gaidīt nevar. Un audzējot viņus ar mērķi? Gaļai. Jā, tā kā šobrīd, šogad mēs pirmo gadu sākām piegādāt gaļu, tad mums ir Vincents ņēma, Mārtiņš Rītiņš. Paši vēl esam uzsākuši ražot desas. Jā. Bet mēs tā cenšamies tādas labas viņas taisīt, jo tur neliekam nekādas konservantas klāt. Tā gaļa ir kā cilvēki, tā kā, nu, būt, nezinu, kā viņa. Jā, viņi ir nu, tā, vizuāli salīdzināt, viņi varētu lielopu gaļu, bet viņai ir plus tas, ka pirmkārt gaļā nav tauki. Nu, gaļā ir ļoti maz tauki, viņiem nav tā kā, kā mēs zinām, cūgaļai. Mums te ir tētis, man ir liels palīgs, kurš visvairāk tev ir uz vietas un pieskata. Protams, es te esmu pa vakariem un sestdienām, svētdienām, kad vajag, un ir mums arī pēc cilvēks, kas strādā, kas palīdz to, bet nu tā viss. Man jau tā strādāšana, tā sīkums jau, es domāju, kā nekā, tie gadi tur bišķi daudz. Jā. Un tāds motors bija arī, jāremontē pašām bija un tā tik, bet nu, visu laiku uz vietas kādam jābūt. Pats mazākais tas ir višķiņās arī atpalicis, tāds vajag strādā nemāk, bet nu, tāds viņš apmēram izšķiļās, tas ir no pēdējā štīlē. Nu, ne, tāds viņš bišķi mazākais vēl izšķiļās, kas ir pats mazākais tur. Cik viņa atvizavāk? Jā. 10 mēnešos būs tāds, nu, principā viņa 10 mēnešos ir tāds kā lielē jau. No knābi nav jāuzmanās, jo tas nav viņiem, tas ir tāda izzināšana vairāk. Bet nu, tad, ja tēviņi, tad, kad viņiem ir pārošanās sezona, no, sākot no kaut kāda aprīļa, viņi paliek sarkani. Un tad jau, un tad ir tā, ka kādreiz te sašķīst šitie te dēļi, ka viņš uzsper. No strausa taukiem arī tiek taisīti krēmi, viņš ir labs. Gan tur sejai, gan pievienājot vēl tur nedaudz kaut kādas lietiņas, kas ir palīdz. Tā kā tos arī, tas arī tāda nākotnes lietiņa mājās jau sieviete eksperimentē un priekš sevis jau taisa tos krēmus. Tā kā ir labi, bet vienkārši, lai viņas tirgot, tad tur vēl ir jāiziet par testi. Jā. Uz ārzemēm arī tā kā ir plāns kaut kā vēlāk? Jā, bet tur ir vajadzīgs apjoms. Mums ir arī kontakti Anglijā, pat ir, kur mēs tagad arī kontaktējamies, ka teorētiski viņi varētu pirkt. Viņi pērk no Spānijas tagad, bet trūkst. Viņi ir kompānija, kas nodarbojās visādi ekskluzīvu gaļu piegādi Anglijas pirktspējīgiem cilvēkiem. Viņi klients sarakstā esot arī Behems, kuram piegādā uz mājām. Bet... Ar vizuāli skaistajiem un graciozajiem putniem nevienmēr ir viegli sadzīvot, jo arī tiem ir savas kaprīzes un īpatnības. Šitai augšā arī ir, tāpēc visi ir nosiltināti savu pakešu logu un visu, bet vienalga viņa cauru naktī, par naktī trijos vai kā dzird, ka viņš taurē. Vēl bija tagad bija tas vējiņš tāds palielāks, un ka viss vējš tev purvin, te neko ne, un dzird cauru. Tas ir Turisms, nē. Nu, tā, piemēram, cilvēkus tur... Ir tā, kad mēs pirmajā vasarā, kad viņi bija, tad draugi brauc skatīties, un tas ļoti daudz laika īstenībā paņem. Un, lai, man liekas, lai to atkal tā, kad cilvēkam paprasīt, nezinu, 5 lats par apskatu, viņam liktos, ka tas ir ļoti daudz. No otras puses, kad cilvēki te atbrauc, 2 stundas paiet tā tikai, nu, parādot, un tad, kad tas daudz laika paprasam. Dzīvojam Kuldīgā, un ir meita, 4 gadi, kas biedri, un tad mēs arī pa sestdienām, svētdienām arī tur pa laukiem dzīvojamies, un visu kaut ko kopīgi darām. Tā, dzīves biedri, tā, viņi arī tā spalsta tur mazgā, un tas ir atkal pēc tam tur process, un viņi ir jau uztaisījis kaut kādas lietas, ka viņi kremiņas tur tais, un viss tas tā kopā sanāk. Atbrauc sestdien, svētdien, ir kā darbs, tā arī kaut kādām ziņā, ja, tas, bet atkal tu tajā lauka mierā var gūt enerģiju atpakaļ, lai atkal pa nedēļu ar cilvēkiem un tā.